Ne tikai Latgalē, bet arī Zemgalē Lietavas pamatīgi sabojājušas zemnieku cerības uz ražu. Pēnkulē starp Jelgavu un Bēni uz lauka pelē avenes, kuras novākt traucēja lietus. Arī kartupeļu laukā smagā tehnika netiek, nāksies ņemt rokās dakšas un kartupeļus rakt pašiem. Taču kabači un ķirbi aug griezdamies, ja vien izdodas tos novākt laikus. Turpināja Kīnce. Pilns ar avenēm jāiet. Pēnkulē aiz purva dreģeļu mājām sākas Daiņa Rutenberga lauki. Laba rudens aveņu raža bija viena no viņu lielākajām cerībām, kam svītru pārvilka lietus. Uz lauka šobrīd ir 50-60 kg ogu. Daudzas izšķīst pirkstos. Tās ogas ir ar lietu sasistas. Ja? Nu, un, ja tu viņu tagad rausi nost, viņi ievārījumā tikai aiziet. Bet nu, pārdošanai nu, nekas tur nav. Un ja tu pastāvēsi kādu diennakti, viņi sāk pelēt jau. Visi poļi blakus tirgojās ar vienādām, man ir dažādas. Nu, tas tāpēc, ka man vispār ķīmijas te nav šitā mavenē. Viņas nav miglotas, un kādas viņas ir, tādas viņas ir. Un ekskluzīvi viņas kā ar sievieti maigi jāstrādā ir. Zemnieks ikvienam piedāvā avenes lasīt pašam, tad kilograms aveņu maksā uz pusi lētāk nekā tirgū, taču gribētāji nav neviena. Un lasītājs jau nevar dabūt. Tā nav zemene. Zemenē viņai daudz lasās, a te vajag lēnām un prātīgi un jāšķiroja. Bet lasītāji jau nav. Es esmu, kā saka, starp Jelgavu un Bēni, kur vēlns izrauj lielo sēni. Dainis pašaudzēto ved uz naktstirgu Rīgā. Tur, protams, ir citas cenas un citas attiecības, īpaši, kad jākonkurē ar plašo Polijas dārzeņu ražu. Kabačiem cenas ir reāls dotā mirklī. Ja man pārstrādātais maksā tikai 30 centi, tad tirgu ir 80 eiro. Man jākām, kurai ar naktas tirgu ir ar mazajiem busiņiem, kas nāk no poļiem. Ne jau man vienīgiem. Vienīgais nelaimes putns ir lielais uzraksts zemnieku tirgus. Aizmirstam uzbeku melonis, poļu paprika. Nu, tā jau var būt. Bet tad jau vajag mainīt tirgus nosaukumu. Visi, kam nav slinkums, tirgo, ko var. Izcils gads ir nezālēm, tās gan pēc Lietuvām kuplo. Vēl jāgatavojas arī Latvijai neraksturīgajam fizzālim. Naktis par augstu auglīšu nevis oranži, bet knapi dzelteni. Tā kā es esmu konditors pavārs, tad man arī interesē, ko es savā laukā varu izaudzēt. Tomas Brīts labi, lai viņš nesola vētru. Laika ziņas Dainis gaida ar bažām, jārok kartupeļi. Vajadzētu kādas trīs dienas, lai saule būtu un vēš, un tad jau varētu kaut ko domāt. Bet tā kā te, visapkārt man draugiem ir kombaini, tie smējās, viņa savu kombaini te grimst nost. Te ir viss čau. Ir pēdējais laiks viņus ņemt nost, bet nu es divas rokas, tehnikas nav, lūdzu un paldies. Bet ar ķirbjiem kā loterijā, kāds vēl negatavs jau sapuvis, citam lietus neskādē. Aiki Ince, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.